Piektā vieta – Galaktikas varons. Galaktikas varons ir klasiskā side-scroller shooter žanra pārstāvs. Proti, lidojam ar kosmoskuļu un šaujam visu, ko redzam. Idejiski, spēle būtu itin jauka, taču tās neoptimizētā vadība to pilnīgi iegāž. Piemēram, vadoties ar pogām nemaz nav iespējams vienlaikus šaut un braukt. Un tā kā šajā žanrā galvenais ir veikli izvairīties no pretiniekiem, tas pilnībā izjauc spēlēšanas prieku. Ceturtā vieta – Mystery Trip. Mystery Trip ir pirmā skatu kvests – ala vecais labais mists. Spēlē ir jauka mūzika un skaistākais menu ekrāns, kāds redzēts latviešu spēlē vispār. Tāpat var uzslavēt par 3D attēlu izstrādi. Taču ļoti pietrūkst dinamiski mainīgs kursors, un demo versija ir tik īsa, ka to pat grūti vispār nosaukt par demo versiju vai spēli kā tādu. Trešā vieta – Denelots. Denelots sākumā man pārsteidz ar mulsinošo ievadu, taču izrādījās ērti vadām vienkārši arkādu, kurā šim te dīvainajiem vērķim jātiek uz priekšu, lai sadauzītu lampiņas. Denelots bija izklaidējošs, bet nepārāk aizgraujošs un brīžiem diezgan nesaprotams. Otrā vieta – Gunplay. Gunplay ir sanskata šaudīšanās arkādi, ko kāds mans paziņu nosauc par latviešu Max Payne divās dimensijās. Par spīti haotiskajai vadībai, šo spēli gribas apgūt un pārspēlēt pat vairākas reizes. Tajā ir pat slow motion. Pirmā vieta – Boldman. Uzvarētājs Boldman patiesībā ir vienkārši spēlējumi realizēts vecais labais Superplex vai Boulder. Proti spēle, kurā jātiek pie visām monētiņām, prātīgi izdādot savu ceļu. Originalitāte ir vismazāk šajā projektā, bet spēlējumie un vēlāk itin interesantie līmeņi acim redzot nodrošinājuši teiktu. Boo!